Pēc 6 gadu pārtraukuma šogad ziema Madonu, kas nereti tiek dēvēta par ziemas galvaspilsētu, jo īpaši lutina ar sniegu. Tas, protams, priecē ziemas sporta aktivitāšu cienītājus, taču īpašumu uzturēšanas nodaļai, kas rūpējas par infrastruktūras uzturēšanu pilsētā, līdz ar to darba ir pārpārēm. Strādājam mēs maksimāli daudz diena vai nakts. Iedzīvotēm nevajadzētu sūdzēties, jo mēs tiešām strādājam arī pa naktīm, lai viņiem nebūtu par sniegu jābrien. Ar tāpat izvešana, kaisīšana, tā kad vajadzīgs, protams. Darba tiešām ļoti daudz ir. Pūsmas pieliekam ļoti lielas, visi cilvēki tiek nodarbināti pat 11 stundām diennaktī, lai mēs būtu lepni par to, ka mēs esam ziemas galvaspilsēta, bet mēs varam normāli iziet un mēs varam normāli aizbraukt tur, kur mums vajag tikti. Pilsētas ielās, kur sniega vaļņi aizsedz redzamību vai apgrūtina pārvietošanos, satiksmes drošības apsvērumu dēļ vairāk kārt veikt arī sniega izvešana. Mazie bērni, kas iet uz skolu, gāja pārējais krustojumi, tiek izvesti, darījām to 3 nedēļas intensīvi pa naktstundām. Varbūt cilvēki to acīm redzam nemanīja, jo dienas laikā izvest sniegu pie mūsu šaurajām ielām, kādas mums ir Madonā, dienas laikā tas nav iespējams, jo satiksmes pūsmas vai gājai pūsma, tad to mēs darījām pa nakti, protams, pāris dienas bija, ko varējām darīt pa dienu lielākās ielas, bet lielāko daļu tas bija viss naktstundu darbs. Jāpiebilst, ka Madonā jau vairāk uz gadu desmitus pašvaldību uzņēmusies arī rūpi par privātmājām piegulošās teritorijas, tostarp trotuāru uzturēšanu. Savu laiku bija tā, ka cilvēki paši tīrīja trotuārus. Uz šodienu mēs to darām ar tehniku, un ar tehniku varbūt nevar tik kvalitīvi iztīrīt šos trotuārus, kā tas ir lāpstiņu tīrot ar rokām. Noteikti tas izdodas kvalitīvāk, bet šie darbi tiek izdarīti un cilvēkiem netiek prasīt tas papildus pūles cilvēku, kur mierīgi izgojoties no rīta un svaigi aiziet uz darbu un neprasamies, lai viņi to darītu un tīrītu. Taču, kā uzsver īpašumu uzturēšanas nodaļas darbinieki, vēlama būtu lielāka sapratne arī no pašu iedzīvotāju puses, jo neapdomīgi atstātas automašīnas, jo īpaši apgrūtina viņu darbu. Mašīnas ļoti daudz pamestas ir pret privātu māju, kurai pat iebraucamais ceļš, protams, nav iztīrīts vienkārši. Būtu baigi labi, ja viņi iztīrītu un nelikt uz ietvēm mašīnas, jo tas ļoti traucē. Darbam un arī ir jau arī cilvēki, kas ļoti labi strādā notīra arī pilsētas trotuāru ar savu māju. Tas apliecina faktu, ka sniegotā ziema Madonā iedzīvotājos raisa dažādas izjūtas. Citiem liekot raudzīties ar sapratni, kādam protestēt, tādēļ pašvaldība aicina apzināties klimatiskos apstākļus un pilsētas geogrāfisko stāvokli. Aicina saprast to, ka mēs dzīvojam tādā klimatiskajā apstākļos kā Madona kalnaina apvidū un šī ziema, teiksim, mums ir pārbaudījums un visiem jāsaprot par to, kad šī ir ziema. Jāizvēlas pareizi apavi, jāizvēlas mašīnām pareizās riepas virsū. Un tā ir ziema, jo varbūt mēs esam jau teiksim, tik ilgi dzīvojuši, tik labos, komfortablos apstākļos, un tā ziema ir bijusi diezgan tāda pašķidra, ka mēs esam aizmirsuši, kādas ziemas mums bija pirms 10 gadi. Un cilvēki ir daļai, kas saprot, daļai cilvēki, kas varbūt grib, lai būtu vēl labāk, bet ir ļoti grūti nodrošināt vasaru ziemā. Jāpiebilst, ka arī šobrīd, kad Liepājā valda jau pavisam pavasarīgas noskaņas, Madonā joprojām snieg un pat putina.